Kā pavadīt laiku, esot bez pastāvīga darba? Var, piemēram, uzrakstīt grāmatu un debitēt literatūrā. Tieši tā sanāca Agnesai Reķei ar Mikaušu grāmatu Pasaku lieliem bērniem 100 stāstos. Man pašai ir interesanti rakstīt, tā lai pašai ir interesanti. Un izrādās, ka cilvēki ir nosmējušies un arī apraudājušies vietām. Tagad tas ir ļoti mīļi. Aizmetnis idejai par grāmatu meklējams pirms 5 gadiem. Tolaik bija doma, ka tā būs pavisam miniatūra un noteikti bērniem. Jo vairāk tālāk rakstīju, jo vairāk es sapratu, ka tā ir nav gluži bērniem tā grāmata, bet tā vairāk nāca kā terapija gluži man pašai. Tur tiek skārtas arī tādas diezgan nopietnas tēmas. Agneses Reķes grāmatā notikumus izdzīvo Mikauši, Kikauši, Pekauši, Meža dīvainīši un Purva briesmonīši. Grāmatas varoņi apmeklē kukūbāru, dejo melanholisko valsi un tvarsta kriminālo ekscelenci. Daļu tēlu ilustrējusi māksliniece Inga Actiņa, pārējais lasītāja fantāzijas ziņā. Man ļoti patika no redakcijas puses doma, ka ja kāds šo te ieraudzītu, tas tur sanāktu varbūt daudz sēriju seriāls. Tas man liekas brīnišķīgi, jo audio grāmatai tas ir krietni pa biezu, bet seriāls varētu būt, jo tas ir detektīvs. Mikaušu grāmatā jau zināmi tēli iegūst jaunu nozīmi. Lasītāji pamanīs laika biedrus arī citos vārdos, piemēram, režisoru Kiki Killingeru. Tur ir ļoti daudz pārnestas nozīmes. Tur ir liela draizkošanās ar vārdiem. Man ļoti patīk ar valodu strādāt, ar latviešu valodu. Man liekas, latviešu valoda ir ļoti skaista valoda. Es pati tur radu arī jaunus vārdus. Es 15 gadus nostrādāju Sālaspils kultūras namā Rīgava. Un, teiksim, atskatoties atpakaļ, kas man visvairāk darīs laimīgi, kad es drīkstēju rakstīt scenārijus, radīt pasauli, bet scenārijs ir tāda ļoti īpatnēja lieta, kad tu viņu uzraksti un ir pasākums, viņš tiek vienreiz nospēlēts, viņš pazūd. Vairāk nekā 400 lapas pušu biezā prozas darba autorei jau padomā grāmatas turpinājums. Zāne Brikmane, Dainis Lācis, Latvijas televīzija.